Parunāsim par mērlentēm. Arī par šo mazo rokas instrumentu tautā ir ļoti daudz mītu, un iespējams ar šo video man izdosies kliedēt dažus no viņiem. Un gribētu jums sīkāk pastāstīt par marķējumu, kas atrodas uz jūsu mērlentes. Lai iegādājoties mērlenti, jums būtu skaidrs, kas šī ir par mērlenti. Un apstīsim tad tuvāk, kas ir šie te marķējumi. Pirmais, ko mēs redzam šajā gadījumā 5M, tas nozīmē, ka mērlente ir 5 metri. Šis simbols nozīmē mērlentes klasi. Šajā gadījumā tā ir otrā. Kopā ir pavisam 4 klases. 1., 2., 3. un 4. Un kāda ir tā galvenā atšķirība? Pirmās klases mērlentām kļūda uz 10 metriem ir aptuveni plus mīnus 1,1 mm. Otrās klases mērlentām uz 10 metriem ir 2,3 mm, savukārt trešās klases mērlentām kļūda uz 10 metriem ir aptuveni 4,6 mm. Un 4. klases mērlentes iespējams nav dabūjuši šo te klasi tā iemesla dēļ, vai nu viņām nav kaut kāds Eiropas certifikāts, vai arī nav šis te 4-zīmju kods, kas norāda organizāciju, kas ir certificējuši šo mērlenti. Iespējams, tur tie iemesli ir daudz un dažādi. Bet kopumā visizplatītākās arī tirgū ir 2. klases mērlentes. Protams, jums pašiem sev ir jāuzdod jautājums, cik būtiski jūsu ikdienas darbā ir šī te kļūda 1,1 mm vai 2,3 mm uz 10 metriem. CE, šie te maģiskie burti CE, kas ir Eiropas standarts. Nereti šie burtiņi ir pie vainas tam, kad tieši šāds pats instruments Amerikas Savienotajās valstīs maksā krietni lētāk nekā šeit Eiropā. Šajā gadījumā CE tas nozīmē, ka šis te instruments atbilst visiem Eiropas Savienības normatīviem attiecībā uz mērinstrumentiem. Zināmā mērā tas ir arī kā kvalitātes rādītājs. M18 nozīmē mērlentes printēšanas gads, kurā gadā viņa ir izprintēta. Šajā gadījumā 2018. gadā. Šie cipari, 4-zīmju cipari, dažām mērlentēm viņi mēdz atšķirties. Tas nozīmē organizāciju, kura ir izsniegusi mērierīces certifikāciju. Restīvi organizācijas kods, kurš certificē šo mērlentu atbilstoši mērījumu klasēm. Tālāk ir mērlentes ražotājs. Šeit 20C pat temperatūras atzīme uz mērlentes. Ko tas nozīmē? Šis te asmenīts gala gan uz stiepi, gan uz piespiešanu, veicot mērījumu pie plus 20 grādiem, pie 50 ņūtonu vilces spēka, jums nodrošina šo te 2. klases precizitāti. Ja jūs strādāsiet, piemēram, -10 grādos un stiepsiet šo te mērlenti, teiksim, aizkabinotais kāda baļķīša un stiepjot viņu vairāk kā 50 ņūtonu, ražotājs vairs negarantē, ka šis mērījums atbildīs 2. mērīšanas klasei. Un pašas lentes nosaukums šajā gadījumā zaļā krāsā no Camelon Powerblade. Šādas sīkas, smalkas niansītes mēdz būt it kā visvienkāršākajos rokas instrumentos. Ja jums šis video likās interesants, spiediet laiku un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!